you took your license with you? I think so. Fuck. Mīlim un Maršī lūdzu. Jā. Ielikšu tevi pagasnīt. Tas neskanēja parādi. Labi, pakaļā darbi. Ā, nu jā, tur varētu. No. Vienāk bez tiem parādi. Bija episki. Ej, no. Tīs, no. Viss grib vēlreiz. Jā. Nē, viss. Lieliski. Kas man vēl no šīs? Tātad vēl tas? Paldies! Lūdzu! Oh, mana krika sāk sevi manīt atkal liek. Oh.